Hermaņa Brauna fonds un Gētas institūts piedāvā lielisku vācu kamermūzikas koncertu Forei kvarteta izpildījumā. Forei kvartets ir izveidots 1995. Gadā, un šobrīd tas ir viens no Vācijas interesantākajiem kamermūzikas ansambļiem, kā arī viens no vadošajiem Eiropas klavieru kvartetiem, kurš uzstājas pasaules metropoļu prestižākajās koncertzālēs. Rīgā Forei kvartets sniegs koncertu greznajās Melgavinam telpās. Pasaules slavena pianiste Marta Argeriče pateica par viņiem tā, kas vienu reizi bija dzirdējis Forei kvartetu, noteikti gribēs viņus redzēt vēlreiz. Mums šoreiz ir tāda iespēja pirmiem Baltijā novērtēt Forei kvartetu. Šogad visā pasaulē tiek atzīmēta ne tikai Chopina 200 gadu jubileja, bet arī vācu romantiķa Roberta Šūmaņa 200 gadu jubileja. Un mēs kopā ar Gētas institūtu izdomājam to svinēt ar Forei kvartetu. Klavieru kvartetu no Vācijas, kurš ir visu lielāku balvu ieguvējis. Vislabākas un visizsmalcinātākas publikas iemīļotais ansamblis. Gaidīsim jums koncerta ceturtdien, 18. marta, Melgavju namā.